Šodien iesāks mūsu eņģelis, viens no, ar ko es esmu īstenībā ļoti, ļoti priecīgi, kad visums man ir savas kopā. Tā ir četru mazbērni. Vecmāmiņa. Ļoti, ļoti, ļoti jauka gaiša sieviete Indra Šmita. Viņas tēma būs caur ērķšķiem uz zvaigznēm, jeb slimība kā izdziedināšanā. Kārtīgi zelkoties no sākuma, jā. Es zinu, ka visi mani apskauž, kad es pirmā. Es arī sevi apskaužu, kad es pirmā. Pēc tam es mierīgi varēšu baudīt un balsīties jūs visus. Bet... Jā, Vineta jau man pieteica kā četru mazbērnu omīti. Juris arī parādīs bildi. Tie ir mani visi mazie zaķīši. Bet stāsts būs par to, ka visam ir sākums. Arī šim pasākumam ir sākums. Un mūsu katra nonākšanai šeit arī ir sākums. Un es nebaidos teikt, ka tomēr savi 90% no mums šeit ir nonākuši, varētu teikt, caur slimību, caur veselības problēmām. Un tas ir arī tas, kas laikam tad ir mūs te visu savedis kopā, jo tā mēs diez vai būtu satikušies. Un katram šis stāsts būs savādāks, bet dienas laikā droši vien katrs ar to dalīsies. Un man likās būtiski tieši par to lietu arī runāt, kad ir jāsaprot, ka ir tas sākums un pēc tam mēs uz kaut ko ejam. Bet ne katram tas sākums ir rožaini skaists un ātri mēs varam aiziet tālāk un viss ir kārtībā. Tāpēc būtiski ir saprast to, ka ir šīs ciešanas citreiz. Mēs sākam šo sākumu, kā normālā dzīvē mēs visi gribam, ja mēs kaut ko sākam darīt, tad lai ātri mums ir šis rezultāts. Tāpēc arī ir cilvēki, kas nobaidās no tā, kad viņi sāk kaut ko darīt un paliek vēl sliktāk. Bet mums daudziem tā ir palicis. Un tāpēc es tieši gribu padalīties ar savu pieredzi, kad es sāku lietot produktus, bija pagājuši jau kādi 4 mēneši. Man jau likās, ka jau viss paliek tā foršāk un es jūtos labi un arī daži kilogrami ir aizirpojuši projām. Bet pēkšņi vasaras vidū sāka man parādīties augoņi dažne dažādās ķermeņa vietās, kas man pirms tam nebija bijuši tādas lietas. Un īstenībā mums abiem ar vīru parādījās vienlaicīgi šī augoņi. Un tad mums bija tieši vasarā paredzēts braukt uz Lietuvu uz pāris dienām. Un man padusē bija viens tik šausmīgi nejauks tāds augonis, un es aizgāju pie ārsta, lai viņa kaut ko dara ar viņu, jo es sapratu, ka varētu man pavisam būt nepatīkami šīs dienas aizbraucot kaut kur projām. Viņa man ieraugot, viņa teica uzreiz tā, sveiciens tev arī, ja tu redzi, ja? Tu esi brīnišķīga daktere. Bet viņa teica, Indra, kas notiek ar tavu imunitāti? Nav imunitāte, ja? Ja tev tāds augonis metās, es jau viņai, protams, nerādīju arī pārējos. Tos varēja paslēgt tajā mirklī. Bet viņa man pārbrieš šo augonu, tur visu izterījas sadarīja, uzlīmēja lielu plāksteri un izrakstīja man antibiotikas. Ne jau, lai celtu man imunitāti, ja? Bet, nu, un tad man patiešām, tad es sapratu tajā mirklī, kad, nu, tie bija tikai 4 mēneši, kā es biju korekta klubā, un es vēl tik labi visu nepārzināju, un varbūt nebija tā ticība arī tik ļoti liela šiem produktiem. Bet, nu, Dievs visu sakārto, kā tam ir jābūt. Un tajā vakarā mums bija ar Vinetu tieši lekcija Salaspilī. Un,
Un es viņai rādu savu recepti un saku, nu ko man tagad darīt, jā? Jo man sāp ļoti. Un viņa teica, protams, tu izvērtē pati, bet saproti, ko tu izdarīsi, ja tu dzersi šīs antibiotikas, jā? Bet, nu, lēmums jāpieņem tev pašai. Un tā man tā recepta joprojām kaut kur mētājās, jā. Bet es izvēlējos šo otru ceļu, paņēmu labi daudz skudru koka līdz sudrabu, daudz plāksteres, braucām ar vīru atpūsties, spēlējām daktarīšos vakaros, viens otram pārlīmējā plāksteres. Un, nu jā, tas ir tas, ko es arī cilvēkiem, nu, ne tik detalizēti varbūt stāstu, kas nāk pie manis, kad var būt dažādi, ja? Var būt dažādi, bet nevajag no tā nobīties. Vienkārši ir jāiet uz priekšu un jāturpina. Jo jebkura atveseļošanās iet caur kaut kādām mūsu organisma izpausmēm, tās var būt arī, nu, stipri nepatīkamas, kā kaut kādas dīvainas sirds klauves, pat no ūdens iedzeršanas, kas ir arī bijis man kādam klientam. Un tad viņiem liekas, ka nē, tie produkti nav priekš manis, es nevaru to darīt, jo man paliek slikti. Bet tad ir svarīgi, jā, šiem cilvēkiem skaidrot, un tas ir arī tas, ko es gribu pienest cilvēkiem, kad galvenais ir saprast no sākuma, ko mēs šeit darām. Kad mēs darām tā mazlietiņa varbūt otrādi, jā, kad mēs ejam caur šīm sāpēm, bet mēs ejam uz to, kad nesāpēs vairāk. Jā. Un, nu, tas nav tik viegli saprast tādam, kas ir pieredzis pie tradicionālās medicīnas, ka mēs darām tikai, lai mums nu, apēdām tableti un ir labi. Un tā mēs esam pieraduši. Nevis mēs kaut ko sākam darīt un paliek vēl sliktāk. Un tā ir tā vislielākā barjera, kam jātiek pāri, lai varētu būt šeit kopā ar mums. Protams, katram tas būs dažādā laikā, kādam tas būs ātrāk, kādam ilgāk šis process. Citiem varbūt vispār nebūs, jā, jo tas jau viss ir atkarīgs no mūsu organismu, no mūsu piesārņojuma pakāpes. Bet tas, jā, ko es gribu teikt, ka ir vissvarīgākais, ka mums ir jābūt blakus tiem saviem cilvēkiem. Tāpēc milzīgs paldies tev, Vineta, par to, ka tu esi blakus. Un patiešām, nu, jebkurā mirklī rokas stiepienas attālumā un var pat palūkt padomu. Un tām lekcijām, kas patiešām man sākumā, kad es viņas saklausīju, tad es varēju klausīties līdz vēlai naktī, aizmiegot ar austiņu ausī. Un tā informācija, ko es ieguvu un uzzināju, es nekad nedomāju, ka es jau savā pēc pusotra mēneša 50 gadu vecumā patiešām vēlēšos vēl mācīties kaut ko un tik ļoti daudz apgūt un klausīties un man patiešām prieks, ka tas viss ir mainījis manu dzīvi ļoti. Un esmu sastapusies ar tādiem jaukiem cilvēkiem. Un eju uz priekšu un mainos. Un mēģinu mainīt arī pārējos, kas nāk man līdzi. Un sākumā jau pats būtiskākais bija man tas arī, lai mani šie mazie zaķīši visi. Lai arī viņiem tiktu tas, lai nebūtu jāslimo, lai nebūtu šies te problēmas ar veselību, kas ir tik daudziem bērniņiem jau, kur tagad skatoties dažādās internetu lapās, mēs redzam tik nepārtraukti, mammas tik raksta par visādām problēmām veselības, bet nu, tas patiešām bērniem ir tik ātri atrisināms. Galvenās viņiem to ir saprast, mamām to un uzklausīt. Jo mēs jau paši pieaugušie sev nodaram pāri ar savu ēšanu nepareizo, dzeršanu nepareizo, dzīves veidu kā tādu. Bet tiem mazajiem bērniem, nu, tur viņi nav vainīgi, ja? Tur jau tomēr mēs esam pieaugušie vainīgi. Un jāuzņemas tā atbildība ir mums.
Tā kā, nu, tas laikam būs tas, ko es gribēju pateikt. Un novēlu visiem caur ērkšķiem uz zvaigznēm. Un tās zvaigznes mums ir tik tuvu. Paldies jums visiem!